Re, viss ēters ir te! Dziesmās ir spēks. Dziesmā mēs esam vienoti un stipri. Tas šobrīd nepieciešams visvairāk. Ar stipru ideju tapis koncerts stāsts Man zelts ir mana tauta. Mūzika ar spēcīgiem tekstiem par Latviju un mūsu zemi izvēlējušies domu biedri komponista Jāņa Lūsaina vadībā. Mans hobijs ir glābt Latviju, jebkādos veidos, gan varbūt kaut ko atjaunojot, gan arī ar mūzikas palīdzību. Tas tā ļoti triviāli varbūt skan, bet jā, nu, šī tā programma, kur bez maniem autordarbiem būs arī manis izvēlēti tuvi kolēģi darbi. Imants Kalniņš, Ulds Stabulnieks, pa paši Raimonds Pauls, ko visi zina, ko mēs mēģinām arī mazliet savādāk varbūt savu aranžējumu. Programmas ideja savu vērtību uztur jau 14. gadu, bet pirmoreiz kopā ar solistiem Anmari un Ati Ieviņa dziedās arī Dināra Rodāna un Zigfrīds Muktu Pāvels. Instrumentālā grupa tāpat kā solisti populārās melodijas atskaņos jaunās aranžijās. Man tas ir pienākums, man tas ir jādara. Es, protams, gūstu tikpat daudz, droši vien, varbūt pat vairāk nekā skatītāji, kas atnāks koncertā. Latvijas valsts ir vienīgais mūsu garants uz visas plašās zemes mūsu tautas izdzīvošanai. Tas tiešām tas ir lielākais un svarīgākais. Mums viņš ir jālolo, jāuklē, jāuzlabo un jāpieņem katram pašam, ka šī valsts mums ir ļoti svarīga. Ir svarīgi, ko tu jūti kā savu zemi. Es esmu šeit piedzimusi. Tā ir mana zeme. Man ir mīlestība pret šo zemi, pret mūsu dabu, pret mūsu cilvēkiem. Es uzreiz palūdzu, vai es varu nodziedāt, protams, maestro Raimonda Paula dziesmu. Vismaz vienu, jo, manuprāt, maestro ir Latvijas seja, Latvijas leģenda dzīvā un Latvijas mūzika, Latvijas balss. Valsts godu un vērtību programmas veidotāji daudzinās arī atskaņojot latviešu dzejnieku dzeju. Ierakstos skanēs ojāri vācieši Imanu Ziedoņu Jāņa Petervāls. Šoreiz Man zelts ir mana tauta, man liekas, ka ļoti ietilpīgs nosaukums, jo sevī nes dziļu jēgu, jo pirms 120 gadiem šīs Rudolfa Blaumaņa rakstītās dzejas rindas šajos laikos ir kļuvušas aktuālākas kā jebkad. Un tāpēc arī šajā koncertā atlasot repertuāru nebija viegli izvēlēties tās dziesmas, kas visvairāk ir raksturīgas mūsu zemes, tautas, dzimtenes mīlestībai. Koncerts stāsts Man zelts ir mana tauta skanēs 10 Latvijas pilsētās visu novembri. Ilze Strenga, Ivo Veis, Latvijas televīzija.